Mēs savukārt iesim uz festivāla Winstream pusi, jo mūsu kolēģi Ilze savukārt ar šī festivāla veidotājiem satikusies un arī piedāvās ieskatīties tajā, kas gaidāms jau nākamās nedēļas sākumā. Ilze, lūdzu! Labrīt, jā, tik tiešām, kamēr Latvijā dabā šogad pavasaris varbūt kavējas ar atnākšanu, tikmēr orķestrs Rīga gatavojas un būtībā jau ir gatavs savam pavasara festivālam Winstream. Un vairāk par gaidāmajiem koncertiem festivāla ietvaros varēs pastāstīt Valdis Butāns, orķestra Rīga mākslinieciskais vadītājs. Un šorīt te Latvijas televīzijā arī daži festivāla dalībnieki. Labrīt, labrīt! Valdi, bet jautāšu vispirms jums, ar kādu muzikālo programmu esat iecerējuši sagaidīt tad šī gada pavasari? Kaut kā mums ir šogad sakritis tā, ka mēs kā vienmēr šis festivāls tradicionāli sācies ar pavasaru sākumu, tad mēs šo festivālu, šogad ir sakritis, ka viņš ļoti dejiskos ritmos gan sāksies, gan patiesībā arī beigsies. Jo jau 20. Martā ir atklāšana Kultūra pilī VF, un šis te festivāls, tā arī koncerts sauksies, sākam pavasari ar dēju ritmiem, un otrās lieldienas, kad būs koncerts ģimenēm ar bērniem, tas arī būs tādā raitā deju solī, viņam gan nosaukums ir plaukstiņa polka lieldienās, bet tur būs arī gan dejošana, gan dziedāšana, gan līdzdarbošanās kopā ar dejotājiem, kopā ar Daumantu Kalniņu, tā kā, jā, mums tāds ļoti aktīvs un dejisks šogad šis sākums un nobeigums festivālam izskatās. Un savukārt pa vidu atkal ir divi tādi varbūt nopietnāki koncerti. Viens no tiem ir 25. Marts, kas ir genocīda upuru piemiņas diena. Tas ir Rīgas domā. Un tur ir orķestra Rīga, tāda varbūt klasiskākā, nopietnākā programma ar nosaukumu Klusuma dziesmas aizvestajiem, pieminot šos te upurus. Un arī tur būs gan latviešu mūzika, gan pasaules mūzikas klasika tieši pūtēju orķestriem un arī tādiem kamer sastāviem. Savukārt, ļoti interesants, manuprāt, koncerts būs arī 7. Aprīlī, tas ir Lielajā piekdienā. Tur mēs sadarbojamies ar vēl vienu Rīgas kolektīvu, tas ir Kori Savi Solu un diriģents Jurģis Cābulis un arī brīnišķīgā solista Ieva Parša ar Karla Jenkins, ļoti pasaulē pazīstama, varbūt viena no visvairāk atskaņotā komponista. Viņa Stabat Mater tieši, kas veltīts šim te ciešanu laikam Lielajā piekdienā. Tad, kā jau es teicu, pēc tam visas ģimenes otrajās lieldienās, pirmajās lieldienās būs visas olu kaujas notikušas, viss jau būs nosvinēts, tā kā otrajās lieldienās aicināti uz Ziemeļblāzmu kopā ar orķestra Rīga, kopā ar Daumantu Kalniņu, kopā ar stepadējotājām uz tādu lieldienu plaukstiņu polku ar tādu jēsturu noslēgumu mūsu festivālam. Valdis tātad ieskicēja kopējo festivāla programmu. Robert, jautāšu par to muzikālo noskaņu un noskaņojumu, ko varēs sajust un dzirdēt. Jā, kāda žanra mūzika? Tātad 20. Martā īpaši veltīta deja mūzikai. Jā, tātad būs gan valsis, gan tango, gan samba, rumba, arī svings, kur mums arī lieliski papildinās arī horeogrāfi Egija ar Reini, super, būs arī stepadējotāji, soul tap, un protams, ir arī īpaši piemeklēti skaindarbi, kur tieši mēs parādīsim big banda pūtēju un arī vispār pilnu big band sastāvu to krāšņumu, to skanējumu, tā kā gaidīsim ar nepacietību. Muzikālās notis arī tā tad ir ieskanējušās, bet Daumant, kā tad ir ar mūziķiem? Cik daudz mūziķi iesaistās festivāla programmas veidošanā? Labrīt, labrīt. Nu, es šorīt vairāk pie dejotājiem turos kopā, bet, nu, protams, ka mūziķi iesaistās un dziedātāji arī iesaistās un nāk ar saviem padomiem, diriģentiem, ko labprāt gribētu dziedāt un kuros deju ritmos jūtās viss labāk. Un kuros deju ritmos varbūt pats jūties vislabāk? Jā, nu es faktiski, nu kā jums šķiet, es visos labi orientējos, vai ne? Jā, nu tā tīri pēc noskaņojuma. No rītiem man patīk kaut kas tāds, nu, veicīgāks, tāds, nu, kaut kas latino, tur, vai ne, salsa, un tā.
Un ko tad mēs dzirdēsim un redzēsim šorīt? Šorīt, jā. Nu, faktiski mēs, vai ne, man patīk salsa, bet vairāk maniem kolēģiem no rīta patīk tādi svinga ritmi, un mēs izvēlējāmies dziesmu, kas, man liekas, raksturo arī šobrīd to noskaņu, kas ir ārā. Nu, nav vēl īsti pavasars, bet patiesībā ieejot, izejot ārā un ievelkot gaismu, mēs tiešām jūtam, ka viņš tuvojās. Un patiesībā dziesma ir par šo vienreizējo sajūtu, kas katru gadu, nu, mēs tik zinām, kas ir pavasars, bet tāpat katru reizi no jauna mēs par to papriecājamies, vai ne, mazliet, un mums varbūt mazliet vēderā kaut kādi tauriņi parādās, un tad, kad vēl saulīt uzspīdēs, vai ne, tad vispār es domāju, pavasaris, mīlestība, tas ir viss, kas šajā dziesmā arī tiek izdziedāts. Un katru gadu mēs pavasarī gaidam, tieši tāpat, kā šobrīd gaidam jūsu priekšnesumu. Aiziet! The sound of music so tender, it brings back a night of tropical splendor, it brings back a memory evergreen. When we are alone under the stars and down by the shore, orchestras playing, and even the palms seem to be swaying. When they begin, they begin to live it again. It's all an endeavor, except when the tune clutches my heart. And here we are, swearing to love forever and promising never to part. Oh yes, let them begin, make them play till the stars that are there before return above you, till you whisper to me once more, my darling, I love you. And we suddenly know just what heaven we're in. When they begin, they begin. When they begin, they begin. Paldies, lai skanīgs un ar deju piepildīts mums visiem pavasara sagaidīšanas laiks. Un, starp citu, Daumanis šorīt apsolīja, ka arī nedaudz pastāstīs par gaidāmajiem laikapstākļiem. Es faktiski jau ieskicēju to, ka nu, pavasaris jau ir, bet nu, gandrīz ir. Tā kā šorīt vējains laiks. Mīļie, velciet vējakas, apbruņojieties ar stabilu stāju, jo jūs mēģinās aizpūt pa gaisu. Tāpat arī kāds, nu jau pat jau kā lietusargs noderēs un iespējams arī